Intrigas ne tikai pašā operas libretā, bet arī tās darbības laika un vietas maiņā. Un ne tikai tas. Pēc ļoti ilga pārtraukuma Latvijas Nacionālajā operā sastrādājas režisors Andrejs Žagars un diriģents Aleksandrs Viļumans. Arī tas vēl nav viss. Pie diriģenta pults teātrī debitēs jauns diriģents. Par zemtekstiem un aizskatuvu strāvojumiem Latvijas Nacionālās operas jaunuzveduma Verdi operas trubadūrs sakarībā Andrejs Valmārs. Verdi opera Trubadūrs ir populāra ne tikai skaistās mūzikas dēļ. Tās komplicētā dramaturģija pieļauj daudzveidīgas interpretācijas, un Andrejam Žagaram to tikai vajag. Viņš operas darbību pārcēlis uz Latviju 1919. Gada pirmo pusi, kad brālis cīnījās pret brāli operā Trubadūrs Manriko un grāfs Luna. Vienmēr svarīgi, lai cilvēki operas žanrā zālē notic, tam, kas notiek uz skatuves, var sākt līdzpārdzīvot un radīt katars. Nu, vienkārši nevis būt vērotājiem, smuki dziedā, jauki muzicēji, bet lai tiešām būtu katars. Un tas ir tāds teātra uzdevums. Bet šajā gadījumā vienkārši 100 gadu arī pirmām pasaules karam, un tas arī bija būtisks vēsturisks moments Latvijai, neatkarība, un pēc tam 90. Gads. Un mēs redzējām, ka tas stāsts, tā kā tas ir brāļu karš, un viss tas stāsts Verdi arī notiek pilsoņu kara laikā, tikai krietni dažus gadsimtus ātrāk. Iepriekš jau reizi Trubadūrs mūsu opera teātrī uzvests 1968. Gadā. Sākumā izrādes diriģēja Rikards Glāzups. Vēlāk viņu nomainīja Aleksandrs Viļumanis, trečā kursa students. Tā bija viņa debija opera teātrī. Tagad Aleksandrs Viļumanis ir jaunu uzveduma muzikālais vadītājs. Atcerēsimies, kad Andrejs Žagars kļuva par teātra direktoru Aleksandram Viļumanim. Darba šeit bija ļoti maz, un viņš regulāri diriģēja Pēterburgas Marijas teātrī. Tās bija reformas, kas bija jāvēst 96. un 7. Gadā. Un tā ir, ka vienkārši no organismas bija daudz, kas jāmaina. Un tā jau parasti jaunu vadītāju maina liepiņš un es. Un tas tā organismas, tev liekas, ka kaut kas ir jāmaina. Un tad tev arī ir informācija, kas veido viedokli. Bet mēs jau diezgan ātri sākām sadarboties. Es nejūtos sabiežos. Un dzīvē, mans draugs Volmār, ir jāskatās uz priekšu. Jāatcerās tikai labo. Es esmu priecīgs, ka es tagad varu savu zināšanas un savu meistarību nodot jaunai paudzē, kaut gan pats nejūtos vecs. Un man ir prieks satikties ar orķestra kolektīvu, kuras redz daudz jaunas talentīgās sejas, ar kori, ar ļoti labiem kormeistariem, ar labiem dziedātājiem un ar labiem viesmāksniekiem. Aleksandrs Viļumanis operu diriģējas pamīšus ar Jāni Liepiņu, jauno diriģentu, trečā kursa studentu, Latvijas Nacionālās operas direktora Zigmara Liepiņa dēlu. Viņam tā būs debija opera teātrī. Šo iesadēju man uzaicināja iepriekšējā operas vadība, tas bija Artūrs Maskats un Andrejs Žagars. Jā, šis iesadējums jau bija, sākumā bija plānots jau vēl agrāk, un tad mainījās, un tad tas pārcēlās uz pavasari. Nu, karā ziņā, protams, tas varbūt uzliek kaut kādu zināmu atbildības sajūtu, jo man jebkurā gadījumā jāpierāda ir sevi kā spējīgi diriģenti, ka es spēju ar to tikt galā. Andrejs Valmārs, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.